Godātie klausītāji un skatītāji, Rīgas Latviešu biedrība turpina virtuālo sarunu ciklu ar izcilām radošām personībām. Un šodien jums ir iespēja paklausīties sarunu, kuru vadīs dramaturgs Jānis Jurkāns, un viņš sarunāsies ar dzejnieci Līgu Brīdaku. Sākam. Jāsaka tā, ka man, protams, ir liels pagodinājums intervēt šajā jaukajā zelta zālē mūsu dzejnieci Līgu Brīdaku. Un man būtu tāds pavisam vienkāršs jautājums. Mēs visi nākam no bērnības. Cik saprotu, bērnība bija Alūksnes pusē, skolas gadi un arī pirmie dzejoļi. Jā, nu, bērnība jau tiešām nāk līdz visu mūžu un kaut kur vienmēr izlaužās, kādās asociācijās, kādās notikumos, kādās atmiņās nebeidzamās. Un mana bērnība saistās ar laukiem, jo māte bija skolotāja lauku skolā. Un toreiz tas bija arī reizē it kā tāds darbs saimniecībā, jo skolotājiem bija rādīta zeme, viņiem bija iespēja turēt govi un pat aitu un vēl kaut ko un tā. Tā ka es no bērnības esmu ar laukiem, ar lauku darbiem bijusi kontaktā un arī tēva brālim bija saimniecība, kur es pavasarām arī bieži aizbraucu, un tas viss man ir zināms un mīļš, un jāsaka, ka tas arī nāk līdzi uz visu mūžu un ļoti palīdz gan orientēties, gan noturēties uz kaut kādiem pamatiem, lai gan nekas no tā vairs nedara šodienas dzīvē. Šodienas dzīvē tik sarežģīta un tik daudzveidīgi, pavisam citāda, ka liekas, ka es esmu atnākusi no citas pasaules. Bet nu, tā lauku dzīve, lauku skolas vēl arī tuvākā tādā apkaimē bija dažādas, vairākas līdz kara laikiem. Un tad kara laikos mēs bijām tādā Mārkalnes skolā, un tā nodega, tas man ir tāds liels piedzīvojums, ka ienāca mamma vienā brīdī, es gulēju, un viņa saka, ir jāceļās, skola deg. Nu, tas bija tā diezgan traki, un pēc tam mēs dzīvojam no tādā pamestā bijušajā vecā, sauca magazīna, tāda it kā labības sabērtuve, bet tā jau bija pārveidota par dzīvokļiem. Un tur mēs tad sagaidījām tieši to bēgļu laiku. Un tad mēs aizbraucām vēl dziļāk mežos pie tēva radiem. Un pēc tam atgriezāmies vairs tikai, nevis atgriezāmies, bet laukos vairs neatgriezāmies, bet sākām dzīvot Alūksnē, kur mamma bija ar savu radinieci cēlušas, kopīgi dalot mantību cēlušas, divstāvu mājiņa bija uzcēlušas. Un tad Alūksnē sākās mani būtībā visskaistākie skolas un jaunības gadi, jo tā tomēr bija pilsēta. Un tur bija nu, draugi, un man bija ļoti jauka klases audzinātāja, kas dzīvoja dažas mājas tālāk tajā pašā ielā, kur bija mūsu māja. Un mēs reizē gājām uz skolu un pārunājām
skolas notikumus un skolas biedrus un aprunājām. Un tas viss bija tā. Un tur man bija mana draudzene Biruta, kura spēlēja klavieres. Viņa mācījās muzikas skolā. Un es viņai arī varēju stāvēt blakus un pat pāršķirt kādreiz nošu lapas. Nu, bet tik sīki laikam nevajag. Un tad nāca arī vidusskolas gadi. Un tas viss bija tiešām ļoti, ļoti nu, labvēlīgā vidē ar skolotājiem, kuri palīdzēja, kuri balstīja. Vidusskolā mums jau bija literārais žurnāls un savs pulciņš un vairāki rakstnieki. Starp tiem arī mans skolas biedrs, viņš bija tikai paralēli klasē, bet tajā pašā manā klasē tikai paralēlā Gunārs Bīberis. Un tad mēs jau abi arī pārunājām literatūru un ar dzejoļiem nu, mainījāmies un pārspriedām. Un viņš man uzdāvināja lielās romānu grāmatas Vējiem līdzi. Un tas bija man ar tāds liela dzīves skola. Bet vispār es daudz esmu lasījusi. Jāsaka, ka kopš bērnības visu laiku man ir pavadījušas arī grāmatas. Tātad grāmatas no vienas puses un daba no otras puses. Un draugi, silti cilvēki, ģimene. Tas viss nāk no bērnības, nāk cauri visai dzīvei. Jūs teicāt, ka tu teici, mēs tā kā uz to būsim. Jā, laikam mēs uz to, jā. Mēs uz to runāsim. Jo esam pazīstami diezgan sen, daudzus gadus. Tu teici, ka šī pasaule it kā ir citādāka. Jā, ļoti. Ļoti, jā. Bet manuprāt, katrs rakstnieks jau patiesībā veido savu pasauli jau no kaut kādas dzimšanas, un viņa pasaule ir vienkārši izteiktāka, spilgtāka nekā citiem cilvēkiem, kuri varbūt šo savu pasauli veido, bet pamet novārtā. Rakstnieks jau šo savu pasauli nepārtraukti piepilda ar savu redzējumu, saviem tēliem. Un droši vien, ka šie pirmie dzejoļi radās jau skolas laikos. Tad es atbildēšu ar tādu dzejoli, ko es par šo dīvaino pasauli esmu uzrakstījusi. Jāsaka, ka es cenšos neatpalikt no šīs pasaules, bet tajā orientēties nav viegli un tā darbos piedalīties, nu savā laikā jā, bet tagad jau nu vairs ne, bet visu laiku es tomēr nu tā kā gribu tam sekot. Un tāda man dzejoles globālā pašsajūta, kas reizē, es domāju, ir mana pašsajūta, bet nu redzēs, ko tu teiksi, vai tu kaut cik piekrīti. Uz ko mēs gaidām, ko mēs sagaidīsim. Ikviena personīgā laime sīka, kā prusaks aizkrāsnē, pa zemes lodes šuvēm lodā, un dzīve bēgļu laiva pārpildīta, gan vētrainā, gan rāmā jūrā slīkst, kad liela valsts mazu valsti pakļaut drīkst, kad Kailums uzbāzīgs var sevi reklāmēt, cik vien tam tīk, kad retais sava mūža saimnieks īsts. Zem kājām pamats neliekas vairs drošs, mēs gaidām, baidāmies, briest negais apdraudošs, un zibens cirstā brūce nesadzīs. Klūp cilvēce, bet kamēr prātos neaust rīts, ir ceļš zem kājām tumsas uzvandīts. Varbūt, ka pārāk ainas sadramatizēta, bet... Nu, dzēniece prozēķa ir arī dramaturģa, jo arī Luga ir rakstīta, es nezinu cik, un ir arī pēc filoloģijas fakultātes beigšanas ir arī augstākie kursi, ja nemaldos Maskavā, jā, scenāristu. Jā. Tātad ir bijuši scenāriji un ir bijuši mēģinājumi uzrakstīt Lūgu, bet tur man nav veicies.
Bet nu ir kino scenārija. Vienu lūgu iestudēja Limbažu tautas teātras, bet tas arī ir mans augstākais sasniegums šajā žanrā. Nu, bet prozu es nelabprāt rakstu un patiesībā tagad vairāk, jo vairs nerodās dzejoļi. Dzejoļiem vajag tādu īpašu pašsajūtu, noskaņojumu. Ne tikai nu, sabiedrisko dzeju tādu rakstīt vien negribas, bet par sevi it kā vairs nav ko teikt, jo viss ir tik mierīgi, viss ir labi, nu, no tā nerodās dzeja. Kad ir uzvandīta dvēsele, kad ir iemīlēšanās vai nelaimīga mīlestība, tad rodās dzejoļi, tad ir īstais dzejas laiks. Un tas man bija, un tas ir palicis grāmatās, bet tagad es tiešām esmu arī diezgan pievērsusies prozai, tāpēc, ka cilvēki tomēr izlasa un pārdomā un ir par ko mums parunāt. Nu, kaut kā gribas uzrunāt pasauli. Es tā palasīju un skatījos, ka faktiski dzejas krājumi vai dzejas grāmatas ir apmēram tikpat daudz skaita ziņā, cik proza. Pie tam rakstīta proza sākusies jau ir jau faktiski paralēli. Gan pirmais zejols, gan proza. Jā, tas tā gadījās, tas tā sagadījās, nu, jā, jāsaka. Jā, bet pēc tam es vairāk pievērsos dzejai un laikam tā arī, kad mani piesaka, tad vairāk tā kā pazīst un piesaka kā dzejnieci. Jā, nekā nu, prozaiķi. Un es domāju arī, ka dzejā varbūt man izdodas vairāk atklāt sevi nekā prozā. Jo prozā es tā, nu, mēģinu, protams, visu rakstīt arī no sirds un no sevis, bet tas ir drusku savādāk. Dailes teātrī pirms kādiem gadiem bija izrāda par Emīlu Dārziņu Melanholiskais valsis, un tur Emīlam tika piedēvēts tāda frāze vai doma, ko Raimonds Pauls no skatuves pauda, jo tas tāds unikāls gadījums, viņš arī kā aktieris runāja. Un šī doma bija tāda, ja man nāktos nodzīvot dzīvi no sākuma, es atkārtotu katru savu kļūdu. Jo bez tām nebūtu manas dzejas, bez tās nebūtu manis paša. Cik lielā mērā šis radošais darbs iespaido pašu cilvēku, konkrēti dzejnieci, prozaiķi? Cik lielā mērā nosaka dzīvi? Nu, to man ir grūti atbildēt, jāsaka, āķīgs jautājums. Par to varētu grāmatas rakstīt. Droši vien. tas ir sarežģīti. Un kāda kuram un kāda kurā laikā izveidojas šī attieksme. Bet katrā ziņā dzejoļi rodas no dzīves un arī proza. No tiem novērojumiem, kas ir uzkrājušies. Bet vajag kādu īpašu impulsu, kas pieved pie konkrētā darba, jo citādi nu, viss apkārt notiek, var jau par visu rakstīt, bet vajag kaut kādu grūdienu, nu, tu jau arī to zini, tas jau tā ir. Kā tad top dzejoļi? Gan kādreiz, gan šodien varbūt? Jā, es tad pastāstīšu par visjaunāko, jo vispār dažādi var tap dzejoļi, bet apmēram tas mehānisms būs saprotams tajā, ko es stāstīšu. Un tur man ir jāizstāsta maza priekšvēsture. Ir tāda skaista istabas podu puķa orhideja. Jā. Un man tā dzīvē maz ir bijusi manā mājā, un es tās raksturu lāgā nepārzinu. Bet pagājušā rudenī man uz dzimšanas dienu Akvilīna Līvmane uzdāvināja skaistu orhideju ziedošu podā.
Un viņa manā mājā dzīvoja un ziedēja ilgi, un viss bija jauki. Un tad pienāca tomēr ziema, vēls rudens un puķi nobira. Bet man teica, ka nevajag nogriezt, palika tādi kaili, kaili zari. Mm-hmm. Absolūti kaili, bez lapa. Un, jo viņai lapas ir tikai apakšā, tāds kā čemurs, no kura izaug tie ziedukāti. Un tie ziedukāti stāvēja visu ziemu tukši un visu pavasari tukši. Un es jau domāju, nē, nu nekas jau tur nebūs, nu jāatvadās. Un pēkšņi sāka vienam tam stublājam rasties no zariņa tāda atsevišķa pumpuri. Sapumpurojās tāds orhidejas zariņš. Bet no tiem pumpuriem uzplauka tikai viena puķa. Viens zieds. Mm-hmm. Un ilgi ziedēja viens. Tagad pēc, nu jau nedēļām, ir uzradies otrs zieds. Bet vispār, skatoties šo tādu orhidejas raksturu, man ienāca prātā tāds dzejolis. Orhideja ir puķe, kas dejo, solo. Mm-hmm. Uz skatuves iznāk pa ziedam, pa vienam. Ziets uzzied un ilgi violets apļo, tikai ap sevi viens sevi, tāds liktenis. Tas, kas nav otram ko devis, ite neko no neviena nav guvis. Kad ziedēts būs gana, tad deja ir galā, ziets nenovīst lēnām. Ik mirklis ir mirklī pa galam. Drūzmēsies citi, nāks dejot un tēlot. Jā, tas ir tik skaisti un nevajag žēlot. Tā noziet dzīve un orhideja pa nu, vienam ziedam. Paldies aktrisei, ka viņa uzdāvināja šo dzejoli. Patiesībā bija līdzautore. Pati to nezinātu. Un tā orhidejas krāsa laikam ir tāda kā jums, kā tev šobrīd. Nu, no orhidejas īsti nav. Nav īsti. Orhideja ir tas gaiši, gaiši violetais tonis, ļoti jauks. Mašķiet, ka dažādas ir. Jā. Ne tikai gaiši violets. Ja? Jā. Jā. Nu, tad mēs tā izspiegojām, ka tomēr... Bet nu, dažādi var rasties var dažādi, dejolis, bet vajag lūk vienu kaut kādu tādu impulsu, kaut ko, kādu, kas uz to pamudina. Jā, jo vispār jau es esmu orhidejas redzējis tur un tur un šur un tur un puķu veikalā. No tā nekas nerodās, bet vajag, lai tas kaut kā skar personiski. Nu jā, nu jā, nu jā. Un tā ir ar visu laikam ar dzejoļiem. Laikam tā ir ar visu un... Tad man būtu tāds jautājums, kur es varbūt jau daļēji uzdevu par šo te Emīlu Dārziņu teikto. Ir šādi jauki brīži orhideja, lai gan sāpīgi, viņa ir mirusi un tad viņa atzimst. Bet dzīve ir, daudzi gadi ir pavadīti šajā pasaulē un dzīve ir raiba. Notikumi ir ļoti daudz. Un spilgti, mazāk spilgti, vai ir kādi tādi notikumi, kuri nu, atstājuši vislielāko iespaidu? Jā, noteikti. Noteikti tādi. Un man vajadzētu tādus atcerēties. Nu, ja tādi ir, tādi, kur atstājuši. Tādi iespaidu. Šajā mirklī, šajā mirklī es nezinu, ko tad es atcerētos un ko... Īsti, bet no tādiem notikumiem tiešām sastāv dzīve, jo pēc tam skaties, ai, dieviņ, gads taču jau ir apkārt, nu pat bija pavasaris un jau ir rudens un tā, un paliek tikai notikumi. Es cenšos katru dienu pierakstīt, man tāds kalendārs ar lapām, kā grāmata, un es tajā cenšos pierakstīt tos galvenos notikumus, kas tajā dienā ir bijuši. Bet ir tādi notikumi, protams, kas paliek prātā un uz mūžu, un tas bija tad. Un no šiem notikumiem kaut kā pat var kā no tādiem atskaites punktiem
jā. Skatīties jā, uz jā. Bijušo, uz pagājušo. Jā. Nu jā, tad mēs apmēram vienādi domājam, jo lūk, šī pati orhideja. Orhideja zied tur gadiem, bet ja neskar tevi pašu ar kaut ko, teiksim, orhideja vai vēl kāds notikums, ir tā, es pateikšu par sevi, ir tā, ka es nevarētu dalīt savā dzīvē šos labos notikumus un sliktos notikumus. Jo ir notikumi vai ir rīcība, kura varbūt nav tik laba. Jā, tie bet arī es no šīs rīcības nevaru atteikties, jo viņi mani bagātina. Jā. Un bieži vien šī te sliktā rīcība, nu kļūdainā rīcība, teiksim tā, nepilnīgā rīcība man pašam kā autoram dod vairāk nekā šī te jaukie brīži. Vai tā ir? Droši vien, ka tā arī ir. Nē, es nezinu. Es esmu tā dzirdējusi, ka cilvēki brīnās un saka par tiem savukārt cilvēkiem, kuri apgalvo, ka es savā dzīvē neko nemainītu. Nu jā, tā dārziņš teica. Es dzīvotu visu atkal tieši tāpat. Es tā īsti neteikšu, bet ka būtu kaut kas tāds, ko es ļoti, ļoti nožēlotu, jo, protams, manas dzīves galvenā daļa ir pagājusi apstākļos, kur mēs paši nebijām īsti kungi un noteicēji, un kur bija jāmācās laipot, un bija situācijas kaut kā jāapzinās, ko drīkst, ko nedrīkst, un kā tas beigsies, un arī kā tas uz citiem atsauksies, par to es visu mūžu arī esmu domājusi. Bet tā pateikt, ka es to nožēloju, ka es to tagad jau būtu, es visu būtu darījusi citādi, es būtu bijusi disidenta vai es labprāt būtu cīnījusies par brīvību un kaut vai cietumā sēdējusi. Tā es nedomāju, tas nav mans raksturs, tiemžēl, un uz to es nekad nebiju gatava. Man jāsaka tā, ka man dzīvē visvairāk bailes ir bijis visu mūžu no cietuma un no slimnīcas. Tie man tā kā divi tādi rēgi liekas. Nu, no cietuma es tā nezinu, es tā neiedomājos, ka man varētu ietupināt, bet no zobārsta gan, nu kā vīrietim, man ir briesmīgs bailes vienmēr bija. Par šo tēmu, varbūt mēs nobeidzot šo tēmu, protams, es gribēju teikt tā, ka šie te mūsu dzīves dažādie notikumi, arī varbūt netik labie notikumi, vai pat kļūdas, nav runa par nožēlu, bet ir runa par mūsu pašu toleranci pret citu cilvēku, varbūt kļūdām, nepilnībām, jo ar laiku mēs kļūstam sirds gudrāki. Jā, noteikti. Un galvenais jau, ka mēs vienmēr esam ar kaut ko saistīti un iesaistīti. Nu, piemēram, nu kāds varbūt domā, nu, pēc tam, kad ir pagājusi kaut kāda laulības dzīve, ak, ja es būtu ar citu aprecējusies, tad viss būtu bijis citādi. Nezinu, tad būtu atkal varbūt, ka tad domātu, ka par to dzīvi, ko tagad nožēlu, ka kaut es tā būtu varējusi. Tas viss ir ļoti, ļoti liela mīkla un ļoti neizzināmi, kā būtu labāk darīt, bet nu, ir tādas jūtas, kas tiek ieliktas jau bērnā, un ka, nu, kad zina atšķirt, ka kas mēdz sacīt labu no ļauna, tas ir laikam pats galvenais. Un tādu brīžu, ka es būtu kaut ko tā kļūdas dēļ kādam izdarījusi ļaunu vai vispār nožēlotu, ka tā tas ir noticis, tā man nav. Man prieks. Paldies Dievam, skatos uz pagātni ar tādu skatu, ka žēl, cik ātri tas viss ir pagājis. O, jā.
katrā ziņā es vismaz sajūtu dzeju, vienmēr esmu sajūtis kā skumis par laiku, par šo dzīvi, kas paiet rit. Jā, jā. Skumis par šo Dieva pasauli, kas mums ir dota. Jā. Diemžēl viņa paiet. Ir tik daudz iespēju, ir tik daudz skaistā, ir tik daudz labā, ir tik daudz nepagūtā. Jā. Kādi darbi tapuši pēdējā laikā? Pašreiz, un jāsaka, ka ne tikai pašreiz, bet jau kādu divu gadu garumā man top tāda grāmata, kādu es nekad vēl arī neesmu veidojusi. Un tā ir tādas pārdomas par laimi. Un virsraksts būs mūža laime ar jautājumu. Un šo jautājumu es uzdodu nu, daudziem cilvēkiem. Žēl, ka kaut kā mums nav iznācis arī par to parunāt. Bet tās ir tādas intervijas, tad pa vidam ir mazi stāstiņi par šo tēmu, dzejoļi un tāda grāmata par laimi. Un tad es tagad nolasīšu arī dzejoli par laimi domājot. Kādā krāsā ir laime? Agrāk man šķita saules un jūras tonī. Es atminos rītausmas starojošas un vēl divus augumus liedagas smiltīs dzeltani košās. Tagad zinu, laime gaila violeta. Tajā svinīgums dziļš un noslēpums zvanu balsī. Tajā ir krēslas mierinošs klājums, kalnu virsotņu vilinājums, un naktī tālums tur augšā, kur zvaigžņu nesamocītais gājums. Tāda laimes izjūta. Raugos savu jauno dienu vaigā, ko tā meitene tur smejas tā. It kā pati mīļā laima staigā, nenotrauktas rasas mirdzuno. Vai gan tolaik varēja būt viegli, pēckarš ievainotais svešas varas sloks, tikai sapnis, tikai gaišie smiekli spēja mani pacelt debešos. Zaļa mēja vārto svīta klusi ilgu pilna ceļa sākumā. Skatoties uz jauno dienu pusi, ne jau mējas novīšana māc, kad es tagad visu redzējusi, kaut es tagad spētu smieties tā. Ai, mātes valoda, saulīte spožā, ai, tēvu valoda, stiprā un rimtā, es tajā auklēta sajūtos droša, kā šūpulī biju. Kā senā dzimtā. Dievs neliec redzēt iet valoda mazumā. Tas ir kā pie slimas māmuļas stāvēt. Ikdienu just bēdu bez tēva tēvzemi un zināt, es pati arī to ļāvu. Un tad es nolasīšu vienu no tādiem arī no jaunākiem dzejoļiem, kas ir vīram veltīts, sudraba dzejolis. Kad sudraba zvaigznes nakts debesīs lās, kad sudrabs par pļavu rītos ir klāts, mums pasaules skaista mirds divatā, un laime te pat ir netālumā. Kas gan es būtu bez tavas balstošās rokas, bez mīļā mierinājuma balsī, bez tava draiskā un reizēm sūrstošā joka, bez tavas uguns, kad salstu? Kas es būtu bez tava pleca šai dzīvē, kaut mūsu ievu laiks garām secen? Taču secen iet arī maldi un meli, un paldies Dievam, ka liktenis izlēmis tā. Laikam jau laimi no sudraba nelēj, bet laimi var iekausēt sudrabā.
Un atceries vienmēr, kad rudeņi liesmo, kad lapai vējos nav patverums rodams, kas bijis, tas paliek, un neizgaist vārdu, un kas bijis, tas paliek, un neizmest vārdus no dziesmas, ne tavam negodam, ne tavam godam. No, to varētu beigt. Paldies!